Re, viss ēters ir te! Pirms 30 gadiem varējām rīkoties citādi. Tāda atziņa šodien izskanēja konferencē Nauda Latvijā no neatkarības atjaunošanas līdz mūsdienām. Ka Latvijai veicies no Latvijas rubļa jeb repšiku ieviešanas līdz šodienai un kādi pašlaik ir eirozonas izaicinājumi. Turpina Uldis Birziņš. Kaut arī šodien visās tirdzniecības iestādēs jāizdod tikai Latvijas rubļi, tomēr gandrīz ikvienā veikalā pircēji daudz nekurnēdam vismaz daļu atlikumu saņēma vecajos labajos Krievijas papīrīšos. Tas notika pirms 30 gadiem, kad pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas tika ieviests Latvijas rublis. 4. Maija deklarācijas klubs kopā ar partneriem šodien rīkoja konferenci Nauda Latvijā no neatkarības atjaunošanas līdz mūsdienām, kur atskatījās uz sasniegumiem un neveiksmēm 30 gadu laikā. Nu, tolaik 92. Gads mēs saskārāmies ar praktiski 960 laikam, praktiski 1000% inflācija gadā. Tas nozīmē to, ka, ja tev bija 1000 rubļi, jau palika viens gada beigās. Un iemesli jau toreiz lielākie bija tas, kad no PSRS rublis vienkārši bruka un krita. Bēgot no šīs zonas, no Krievu rubļa zonas, tika ladīts Latvijas rublis, un kas pēc tam pārauga, pakāpeniski pārauga latā. Bijušais Latvijas Bankas prezidents Einārs Repš atzīst, tas bija izaicinājumiem bagāts laiks, kurā varēja rīkoties citādāk. Es faktiski šobrīd tiešām nožēloju, ka nebijām agrāk jau paspējuši sagatavot latu un ka neatdalījāmies no inflācijai pakļautā Krievijas rubļa momentā, tikko atguvām savu faktisko neatkarību. 2014. Gadā Latvijā ieviešot eiro nonācām salīdzinoši drošībā un finansiālā mierostā. Tomēr tagad problēmas radušās arī eirozonā. Pasaule šķiet iet uz riņķi, jo šobrīd tie izaicinājumi ir gluži tie paši, proti inflācija. Ja? Tātad, ja man pirms 10 gadiem kāds būtu teicis, ka mēs atgriezīsimies pie 21% inflācijas Latvijā, es tam nebūtu ticējis. Tas ir, šobrīd tas ir Eiropas centrālās bankas galīgi izgāšanās. Ja? Un, tas ir nepieļaujams pārāk viegliprātīgas monetārās politikas rezultāts daudz gadu garumā. Šī inflācijas apturēšana nebūs viegla, tā būs atkal sāpīga. Vienreiz jau mēs tam gājām pirms 30 gadiem cauri. Eiropas komisijas priekšsēdētājs izpildu vietnieks Valdis Dombrovskis norāda, Eiropas centrālā banka jau ir sākusi mainīt savu monetāro politiku. Savukārt viens no nākotnes izaicinājumiem Eiropā varētu būt digitālā eiro ieviešana. Tās būs eiro banknošu, teiksim, ekvivalents digitālā formā. Eiropas centrālā banka tātad daļu eiro emitēs digitāli un tie būs pieejami gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem. Vēl visu nākamo gadu notiks digitālā eiro izpētes posms un tikai pēc tam tiks lemts par tā ieviešanu. Uldis Birziņš, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.